Re! Viss ēters ir te! Baltais spieķis rokās, ausīs austiņas, kurās navigācijas programma stāsta, kādā virzienā jādodas. Tāda ir neredzīgā Edgara Fomičeva ikdiena. Viņš katru dienu vienatnē droši pārvietojas par Rīgas ielām no mājām uz darbu, kā arī uz dažādiem pasākumiem. Googles ir jau tiem, kas var dažreiz aizvest ne tur, bet vienmēr atvedt pareizi. Ir tā, ka tu var izapļot. Tu vari iet gar vienu un to pašu vietu divas, trīs reizes un beigās tikai viņš pateiks, ka tava atrašanās vieta ir sasniegta. Lai gan pēdējo 10 gadu laikā galvaspilsētā infrastruktūra cilvēkiem ar redzes traucējumiem pamazām uzlabojas, joprojām tā ir tālu no ideāla. Pēdējos gados daudzi krustojumi tiek aprīkot ar neredzīgiem cilvēkiem domātām vadlīnijām. Ja ir vadlīnija, tas nozīmē, ka viņš uzliekot balto spieķi, saprot, ka tur pa ceļam viņam ir droša vide, kur viņš var pārvietoties un nekas viņam netraucē. Tomēr nevienmēr vadlīnijām pilnībā var uzticēties. Piemēram, Mežciemā pie Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcas vadlīnijas ir saliktas, bet acīm redzot nākotnē kaut kad plānotais trotuārs nav izbūvēts. Krustojums ir diezgan maldinošs, nevis pat krustojums, bet vadlīnija, kura ieved tevi krūmā. Rezultātā cilvēks ar redzes traucējumiem nonāk rožu krūmā. Sāpīgi. Tajā pašā krustojumā viena no vadlīnijām šādas personas aizved pa diagonāli, lai gan gājai pārei patiesībā jāšķērso taisni. Vides piemības eksperts Jurģis Briedis norāda, pilsētā pietrūks skaidras vīzijas, kā dažādus ceļus savienot vienotā sistēmā, lai cilvēks ar redzes traucējumiem varētu ērti nonākt no viena punkta līdz otram. Arī luksofora ar skaņas signāliem skaits ir nepietiekams. Viens ir Bolderājā, nākamais ir šeit varbūt Mežciemā, trešais ir centrā, un ko tas cilvēkam dot? Nu neko praktiski nedot. Ja tu nevari kaut kādu maršrutiņu iziet un droši pāri ielai. Ko tad cilvēki ar vāju redzi, kuri varbūt nelieto arī balto spieķi, mēs viņus ielas īsti atšķirt nevaram. Viņi uzticās vai no citiem cilvēkiem, vai skatās, nav mašīnas, mēs ejam pāri. Īsti droši nav. Rīgas domas satiksmes departamentā skaidro, vides piemības uzlabošana cilvēkiem ar redzes traucējumiem vēl prasīs daudzus gadus. Visos projektos, ko mēs šobrīd realizējam, mēs visur paredzam šādus te risinājumus, un tā ir klasiska un standarta prasība mūsu projektēšanas uzdevumos. Paredzēt šādus te risinājumus. Mēs apzināmies, ka šie cilvēki dzīvo Rīgā, un attiecīgi mums ir jārūpēs par viņu labsajūtu. Cilvēka redzes traucējumiem lūdz iedzīvotājs trotuāru vidū neatstāt elektriskos skrējriteņus, jo aiz tiem ļoti bieži gadās aizķerties. Arī atkritumu konteinerus vai reklāmas stendus nevajadzētu izvietot uz vadlīnijām, jo gluži vienkārši neredzīgs cilvēks tos nevar pamanīt. Ulds Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.